Esiet sveicināti 1.1 TV skatītāji un arī klausītāji. Šodien rubrika Pilsētā runā. Es esmu uzaicinājis Latvijas basketbola savienības ģenerālsekretāru Kasparu Cipras. Sveiks, Kaspar! Sveiks, Val! Un tēmas mums būs Latvijas izlase. Ne tikai šī, kā saka, iespējamā novembra beigas spēlēs, bet vispār arī konceptuāli parunāties par nākotnes mērķiem un par vispārējo, jo nesenā Kirilenko intervijā viņš ļoti augstu vērtē mūsu sportists, bet kā izlase nav, tā nav, un varbūt arī šoreiz, Kaspar, tu būsi īstais, ar ko mēs varētu arī tā filozofiski parunāties. Nu, sāksim ar to, kad es gribētu uzdot tev konceptuālu jautājumu. Kāda ir Latvijas izlases mērķi, nu, tavā pilnvaru laikā? Kādi? Nu, 4 gadi vai 5? Kādus tu esi uzlicis pēc? Es nekur neesmu viņus izlasījis. Nu, pirmkārt, mērķis jau liek, kad gājas prezidenta vēlēšanām prezidents. Labi, es jau tomēr izpildījā, bet man ir iekšā tomēr kā bijušiem sportistam, protams, ka es gribētu 3,5 gadu laikā savākt labāko sastāvu, labākiem spēlētājiem, līdzīgi kā mums bija 2017. Gadā, ar to, kas mums ir labākie spēlētāji, un tad, nu, tālāk jau viss būtu spēlētāju rokās. Labi, bet, nu, es saprotu, ka, nu, tas patriotisms Latvijas izlasēja nav, mēs jau pasmējamies to, kad jūs bijāt, vai kāda tusētāja paudas bija, bet vienmēr visi bija rindā, to, ko jūs tur darījāt ārpus, tas ir cits stāsts, bet vismaz jūs vienmēr uzvilkāt kreklu un spēlēt. Tas rezultāts ar vienmēr varēja būt labāks un bišķi pietrūkt, tad tur šitas. Savukārt šai paudzē ir viss, meistarība, nauda, un mēs jau, zin kā, ieņirdzamies, ka bišķi tā ir tāda aprēķinātāja paudze, nu tāda merkantīlā paudze, kura es kaut kā neesmu dzirdējis, ka viņi tā mīlētu izlases, es neesmu dzirdējis, ot, piemēram, no tiem spēlētājiem, tā kā ot, šeit es dzirdu Sabonu un Valančiūnu, saka, mēs esam gatavi izlasēt, pievienoties, kurā katrā brīdī kā būs iespējams. Kāpēc tas Latvijas izlases nenāk no tiem līderiem tā? Es nedzirdu tādus, nu, varbūt morāli tādus uzsaucienus, davai veči, paņemsim tur čempu vai tiksim uz olimpiādu. Neesmu dzirdējis tādus. Zin kā, tas, laikam, jautājums būtu jāprasa viņiem pašiem, bet ko es varu pateikt, nu, man liekas, mums visiem sevi ir jāmeklē problēmas. Tāpat kā, kad es biju spēlētājs, kad es biju jauns, man neuzdāšu laukumā, man vainīgs bija Valdis Valters. Man bija vainīgi citi. Mēs laiku meklējam kaut kur citus vainīgos, arī šeit. Varbūt mēs paši, savienība, valsts, visi pārējie apkārtējā publika, mēs neradam tādu vidi, lai viņus to izlas arī rautos. Jo tas arī viens man priešniciem, jā, es atbraukšu. Bet, nu, mums arī bieži vien mēs peļam nepamatot arī tos spēlētājus. Līdz ar to mums katram uz sevim jāapstās, varbūt jā, varbūt mēs varam kaut kā to visu arī palīdzēt. Nu, labi, piemērs Novicks. Vācijas izlasē spēlē, maksāja visas apdrošinātājs, izlasē palīdzēja finansiāli. Nu, viņš bija, nu, kā var pateikt, nu, tāds paraugs visām izlasēm, kas velk visu to izlasē sevs. Mums tāda parauga nav šobrīd. Nu, es domāju, tā gluži arī nav no Vicis, ka to visu... Nē, es domāju, tā morāliskā ziņā un, visu. Bet no Vicis, ka to visu sāka darīt, viņš jau bija, teiksim tā, nostabilizējis NBA. Viņam jau nebija pirmais līgums, tur jau viņam bija NTL līgumi. Un līdz ar to šobrīd soli pa soli mums jau arī vadošie spēlētāji rāda paraugu. Piemēram, Kristaps, viņš ceļ laukums, Dāvis Vērtāns ar brāli tur cenšās izdomāt, kā uzbūt hāli, plus atver savu sportskolu Valmierā. Tā kā soli pa soli, es domāju, jādod puišiem arī laiks, un arī šis varbūt nav tas arī īstais brīdis, jo tomēr Covids arī šobrīd visu sportu pārvieš kājām gaisā. Un es domāju, ka Džeki bija uz pareizā ceļa, un viņus arī nevajag pārmest tās pašas atceries pa savējiem to programmu, kad ļoti bieži ziedoja biešajiem treneriem, sportskolām. Tā kā... Tā ir politiskā puse. Nu tāda, nu, kā saka, marketinga pat puse no vienas puses, tad dabūt daudz naudu, tev ir jāieguldās, tev ir jādod, tas viss okei. Okay. Es šeit runāju par Latvijas basketbola savienību, nu, basketbola, Latvijas basketbola izlases, nu, tādu morālo pusi, ja. Nu, es saku, nu, man ir nepatīkami klausīties, ja, kad nu, Latvijas izlases pēc spēlētājiem ir top 3, bet kopumā mēs tuliņi pāriesim pie šī Eiropas čempionāta kvalifikācijas turnīra, ir 2, cik te NT kandidāti, ja, bet risks ir tāds, ka mēs pat varam neatlasīties uz Eiropas čempionātu. Šobrīd esam nonākuši tādā situācijā, nu, ot, un tad sāksim par šito te runāt, un kas vispār notiek? Nu, mēs esam diezgan tādā sliktā situācijā. Kā jūs domājat vispār tikt ārā no viņas? Nu, mēs domājam uzvarēt, jā, sākumā. Nu, tas nav slikti. Bet,
Bet nu, jāsaprot arī viena lieta, ka tas, mēs nevaram sevi salīdzināt ar futbolu. Futbolā ir no pašas virsotnes uztaisīt vienu sistēmu, ka tie ir logs, tad uz to logu tiek visi. Tomēr FIBA ir, netiek galā ne ar NBA, netiek ar Eurolīgu, līdz ar to tur notiek savstarpējie cīniņi. Un, nu, mēs esam savā, ne tikai mēs, visas Eiropas valstis, ir īpaši tās mazās potenciālas valsts, kas savākot lielu labākos spēlētājus varētu pretendēt uz augstām vietām, nu, viņi ir sava veida ķīlnieku situācijas. Nu, tā ir, un ar to mums nākas varbūt nevis par to jācīnās, bet jāpielāgos un jāiet tālāk. Labi, kas mūs gaida šobrīd šīs divās spēlēs, Bosnijā un Grieķijā, tavuprāt? Jūs esat izlikuši. Vai vispār viņas notiks? No, tas ir primārais jautājums, vai vispār viņas notiks. Mums būtu izdarīt, ka nenotika pēc būtības. Vai kā? Nu, protams, ka būtu izdarīt, ja mūs atlasītu pēc tam pēc reitinga, bet, pēc rankinga. Bet vai tas būtu sportiskākais tas ceļš, no ko mēs gribam? Mums ir galīgi pie pakaļas pēc kā atlas tagad. Neviens neatceries, vai ir spēlēts vai nav. Jo nu, FIBA pat ir šādās apstākļos mūs ielikusi. Tad mums šobrīd... Teiks, ka ieliks pēc rankingu vai kaut ko, mums paslikt tas nenāk. Mums būtu. Tas noteikti nenāks, jo, protams, ka savāk šobrīd spēcīgāko sastāvu tas būs neiespējami. Ne tikai mums, bet arī nevienam, kā es pirms tam arī minēju, ka šobrīd izskatās, ka ļoti ticami, ka 22. Decembrī sāksies NBA sezona. Un tad ne tikai mums jau netiks, tad pa lielam arī neviens netiks spēlētājs uz logiem. Nu, 22. Logi. Decembrī, jā. Jā, 22. Tādi domi, jā. Tā kā no, tur neviens īpaši netiks. Runāt par Eirolīgu, nu, mēs arī saprotam, ka pirmā spēles laikā, kad mums jābūt pirmai spēlei, nu, tajā dienā notiek attiecīgi daudzām komandām arī savu Eirolīgas spēles. Un tagad, ja mēs zinām, ka trīs spēles, ja nemaldos, šajā nedēļā tiek pārts atceltas, nu, liela iespēja, ka tajā brīvajā logā, kas attiecīgi ir izlaša logs, vienkārši Eirolīga ieliks spēles, un tur jautājums atkal tiks atrisināts. Nu, tur šobrīd mēs nevaram pateikt, kā būs pēc mēneša. Mēs nevaram pateikt, kas būs rīt parīt, tāpēc mēs esam gatavi ātri reaģēt. Visu laiku esam komunikācijā ar treneriem, spēlētājiem un klubiem, lai nu, pie esošās situācijas pēc iespējas atrisināt to situāciju labvēlīgāk mums. Kāda situācija šobrīd ir FIBA un Eurolīga? Jo tur Baumans bija lielākais, kā teikt, tāds varbūt opozīcijā tieši pret Eurolīgu. Vai tagad bišķi tās pozīcijas ir sagājušas kopā, vai tomēr viss tas naida vilns vēl ir spēkā? Nu, es tur neesmu iekšēnē, man grūti pateikt, bet nu, nekādu risinājumu nav. Spēlētājs nelaiž, Eurolīga dara, ko grib. Ja FIBA var pateikt, teiksim tā, komandām, kas nepiedalās Eurolīgā, tomēr kaut kādā veidā uzspiest to spēlētājs palēst uz izlases, tā Eurolīgas klubiem nu, neko viņi nevar izdarīt. Varbūt ir FIBA lēmums bija tāpēc, ka nu, tā esam tajos brīvajos brīžos vasarā, vai tomēr kur ir tas, vai tas lēmums bija pareizs, tad slogos spraukties iekšā? Nu, tavuprāt. Manuprāt, ja tiešām varētu atrast risinājumus ar FIBA un Eurolīgu, un atrast kompromisu, lai tie labākie vismaz Eiropas spēlētāji varētu piedalīties logos, tas būtu labāks risinājums. Jo es gan pats biju spēlētājs, kad mēs kopā spēlējām, nu, kad trenēju un es spēlēju. Tad bija tiešām, tu nezaudēji vasaru, tu vari nu, nodarboties individuālam darbam, un tev nav tie divi mēneši jāiet taktikā, ko tu jau ikdienā dari tos 10 mēnešus. Priekš spēlētāji tas ir labāk, arī atbraukt uz mājām, tu vari uzreiz tā izlases kopienu. Tas viss ir labāk, bet, atkal ir bet, ka Eirolīga ar FIBA tomēr to valodu nav atradusi. Nu, un beigās mēs esam ne tikai bez NBA spēlētājiem, bet lielāko tiesu arī bez Eurolīgas spēlētājiem. Jā, nu mēs esam upuri, labi, iesim tālāk, esam upuri, nu mūsu basketbols tomēr nav tik švaks, es skatos pēc tiem Spānijas, Itālijas un valsts, kas, bet man visvairāk viens jautājums ir, nu kas man pēc šī saraksta, kur ir Artūrs Kuruts, piemēram? Man nav saprotams, tāpēc, ka... Artūrs Kuruts šobrīd ir Eirolīgas spēlētājs. Viņš, ja nemaldos vakarā ACB sastāvā, nāca komandas pamatsastāvā. Pat, jā. Pat līdz ar to viņš nav variantu, tāpēc arī viņu jūs pat neizskatat. Klubs viņu... Nu... Nē, mēs izskatām visus, mēs runāsim, bet es kā minēju, ka tuvāk nāks laiks, jo šobrīd notiek pārunas, teiksim tā, komunikācijas uzturēšana. Ko konkrēti pateikt, pat paši klubi nezina, kad viņiem būs jāspēlē pārceltās spēles. Tā kā situācija ar to Covid, nu, jānākas pielāgoties ik pa dienai. Labi, divi zaudējumi. Jūs esat izdarījis kaut kādas secinājumas, kāpēc viņi tika tā, nu, kāpēc esam nonākuši tādā situācijā? Tavuprāt, ir kaut kādas izdarīts treneru komisiju lēmus vai jūs paši iekšienē? Nu, kā dzīvot tālāk? Kāpēc, kā tie zaudējumi vispār varēja būt? Nu, tiešām, tas ir sāpīgs jautājums. Runāt ar treneru
korpusu, jā, viņi izdarījuši secinājumus, bet nu atkal skatīsimies, mēs mēģināsim dabūt tos klāt spēlētājus, kas attiecīgi tajā logā nepiedalījās. Respektīvi, piemēram, Ojārs Tiliņš, no, es domāju, ka viņš ir viens no balss spēlētājiem šā izlasē. Nu, kā es minēju, ja mums nav NBA spēlētāji, ja mums nav Eirolīgas spēlētāji, un ja mums nav, no, teiksim, Čempionu līgas VTB komandām iespējami līderi, un to arī nav, nu, tad, protams, ka mums vēl samazinās tas resursus. Kā... Nē, nē, iet runa par to, ka tajā, es atceros, Bosnijā Rīga spēlēm, ja, ka treneris Štelmakars, viņš teiksim, vienā ziņā nu, tā kā kļūdījās par to, ka viņš nepazina Žagaru. Ja, un Žagars otrā spēlē bija līderis, un pirmā spēlē viņš, nu, viņš tur sēž malām, bet, viņš, bet tiešām tur nav cilvēks komandā kāds, kas pasaka, ka treniņi tajā Badalonā ir daudz svarīgāk nekā tu spēlē kaut kādā LBL. Nu, nosacīt, ja? Nu, tā, vai tā ir tāda, kas var ar Robertu parunāties par to, vai iedot informāciju, kāds viņš tur Spānijā visu, lai viņš noticē. Kāpēc tur tāda maz detaļa, kas varēja izšķirt likteni spēles? Tad? Pieņemsim. Nu, zin kā, es domāju, jebkuram basketbola cilvēkam skaidrs, ka treniņi Spānijā ACB ir daudz nopietnāki un intensīvāki, un tā konkurence un tas līmenis ir pavisam cits nekā tas ir LBL. Tas jebkuram ir skaidrs. Es domāju, ka vienkārši to arī runāt par Žagaru neviens viņš pats atzina to, ka viņš kļūdījies. Bet tas ir ļoti labi. Tas mākslē ļoti vieši. Tāpēc Robots man patīk, ka to, ka viņš tur zina, neslēpa kaut kādas tur vietas. Bet no, kāpēc mums treneri sastāvā nav cilvēki, kas pasaka, klausies, nu, bet tad jādara tā, pareizi. Mēs bet, vienmēr esam, kā saka, aiz vilcēm vienmēr. Bet Žagaru jau arī tajā brīdī neviens arī neredzēja, kā viņš spēlē. Nu, viņš iziet uz vienu, diviem bet kāpēc minūtēm. Viņi neredzēja? Nu, kāpēc, viņi, kāpēc nav tā informācija? Kā tu, kādā fiziskā formā treneris sazvanās Spānijas paprast? Vai kādā tur tā... Es domāju, tās detaļas ir ļoti svarīgas šobrīd. Mums pietrūkst tās detaļas. Un šeit, kur katrs punkts ir svarīgs, manuprāt. Es varbūt domāju, ka es pamanšu, ka negribu spriest pa treneru Štelmacheru, kāpēc, ko izdarīs. Es domāju, ka viņš noteikti izdarīs secinājumus, un tagad Žagars ir pierādījis, ka viņš ir gatavs un palīdzēs izlasēji. Vienkārši tā bija tas brīdis, kad tu rausties... Laist jauno vai nelaist jauno? Nu, tas vienkārši nu, ir izšķiršanās. Nu, tā ir izšķiršanās. Tā ir izšķiršanās. Nē, nu es, kāpēc es to pieminu? Es pieminu tāpēc, ka nu, nu, mēs neriskējam, un ja mēs riskējam, tad vai nu, mēs zaudējam. Visu laiku, tā kā mums Latvijas izlasē vienmēr ir tā, ka nu, viss, ko mēs darām, ir slikti. Ja? Nu, vienkārši tādā veidā. Vat tas ir tas faktors. Nu, kas mums gaida šobrīd šajās divās spēlēs? Saraksts ir garš. Zini, te, kā visi ieņirds, te ir, piemēram, tāds Māris Gulbs ir ielikts, un kas tagad šobrīd LBL-ā, te, kā saka, nu, mūsu, pagaidām LBL-ā, jā, spēlē. Latvijas Igaunijas līga. Nu, jā, bet viņš ir kā Latvijas šobrīd, mēs ar Igaunijas komandām nespēlējam. Nu, kas te ir, manuprāt, visi vienādi, un kurš te spēlēs ir grūti pateikt. Tad varbūt nav tā, kā Spānijā. Kad uzliek 15 cilvēks, uzliek un tie jau ir spēlētāji. Jūs uzliekat šitādus arī, treneriem ir baigi grūti atlasīt. Nu, pirmkārt, to neuzliek, ka mēs, tu uzliek treneris. Jā, bet kāpēc tik garos cerēks? Otrs līdz 15. Ja nemaldos novembri mūsu var iespējas ir koriģēt. Atkarīgā ar Eirolības spēlētājiem, kā varbūt mums nāks kādu pierunāt, klubs dos atļauju un tā tālāk. Un otrs, mēs tikai redzam, kas notiek Itālijā. Mums trīs komandas Itālijā šobrīd ir pašizolācijā. Ja tu man vari pateikt, kas būs pēc mēneša, tad mēs varam samazināt. Šobrīd es neko nevaram zināt, jo trīs komandas Itālijā ir pašizolācijā, Spānijā reģionus taisa ciet. Tur vispār būs jādomā, labi, šobrīd mēs esam vienojušies, ka no Latvijas uz Bosniju mums iet čārters. Bet mums ir jādomā, kā tos spēlētājs no Spānijas Itālijas dabūt uz Rīgu, un vai viņi vispār vajag dabūt uz Rīgu, varbūt pat taisno uz Bosniju mums ir jādabū, lai vienkārši viņiem nebūtu jāmēro. Šobrīd ir jautājumi tik daudz, uz ko mums nevar atbildēt. Ne FIBA un īstenībā neviens. Un arī jāsaprot, ka šī brīža burbuļu sistēma it kā izklausās visi baigi forši, bet viņas pašas pa sevim sadārsna tik ļotās izmaksas. Bet NBA neviens... jau miljardi izlikt, lai uztaisītu burbuli. Nu, NBA ir NBA, mēs tomēr esam, mums tomēr finansējums nāk no lielāko ties no valsts struktūrām, un viņiem ir grūti paskaidrot, ka tagad redziet, mums būs burbuls, un mums vajag papildus finansējumu. Ok, labi. Es saprotu, saraksts koriģēsies, un iespējams, ka tas... Nu, nu viss noteikti nebrauks. Jā, jā, nu vienkārši, zin kā, izmet tādu sarakstu, nu mums ir ko pacepties, jā, nu es domāju tādā ziņā, nu, kad nu, nekādas skaidrības, nu, okay, tāpēc tu man, kā saka, es te uzaicinājis, lai tu man arī izskaidro šo būtību. Labi, iesim tālāk, Latvijas, nu, teiksim, Latvijas spēlētāji, kuri tev,
nu, nu, pārsteidz tieši šo sākuma periodā tagad no jaunajiem. Uz ko tu liec cerības? Kurš tā labi ir? Latvijas tieši spēlēt Latvijas līgā. Ir kāds spēlētājs, kurš tev īpaši te ir, kas ir iepriecinājuši kādu progresē no jaunajiem spēlētājiem? Nu, man ļoti iepriecināja jaunais spēlētājs Māris Gulbis. Nē, nu, es zinu, ka viņš nav. Nē, nu jā, bet tu zini, ko nozīmē iziet. Izlasiet, tur pavisam ceļa drēba un tu pavisam citi spēlē. Zoriks. Nav tā kā Ventspilē. Zoriks, jā? Viennozīmīgi Zoriks, jā. Un bet ir, tev viņš iepriecināja, bet vai treneris Telmacheris viņu redzējis ir atkal? Tas ir jautājums, jā? Bet tas atkal ir jautājums, tas ir pāris spēles, tas ir Latvijas Igaunijas. Tagad, jā, viņš vakar ļoti labi nospēlēja. Es saku, vēl ir laiks, un vēl tas, es domāju, ļoti daudz, kas koriģēsies, it kā ir mēnesis, kā mēs esam pieraduši līdz tam, mēs varam prognozēt mēnesi gadu uz priekšu, no šobrīd mēs neko nevaram prognozēt. Kā mēs redzam, pa ko tagad valdība lem, kā būs, kur būs, kas varēs trenēties, no šobrīd labāk, lai tas saraksts ir garāks, ar iespējām lielākām manevrēt, nekā viņš ir īsāks, un beigās mēs pasakam, nu jā, tagad jau vairs neko. Jā, nu šeit ir ļoti daudz perspektīvu spēlētāju, kā Māris Gulbis, Jānis Kaufmans, ja? Jānis Blūms, Kaspars Bērziņš, ja, nu, kā teikt, viss vecais zieds, kas, daži, kas nav tikuši. Ok, varbūt, nu, pa pretiniekiem bišķiņ, pa Grieķiju un pa Bosniju, kas tevi zināms un vai vispār tur kādā sastāvā viņi būs un cik viņi ņemam ir? Nu, viņi izlikuši tādus pašus skaļus un lielus kandidātu loku, tā kā to izdarījām labi, varbūt mēs nelikām tur NBA spēlētājus. Bet idejas, ka viņiem arī šobrīd uz papīra izstās viss ļoti skaļš un liels, bet kā tas viss būs reālā dzīvē pēc mēneša, to mēs redzēsim. Nu, saku, šobrīd ir ļoti grūti kaut ko pateikt, kā būs, jo mēs paši nezinām, kā būs. Labi, bet mēs zaudējam Bosnijai šeit Rīgā. Jā, nu, teiksim, kas var mainīties tur? Ja mēs šeit mājās nevaram vinnēt viņus, tad kas var mainīties tur? Nurki, nu, nu, labi, Nurkičs nebūs, došu vien, ka nebūs, ja. Tomēr, nu, mums ir pasečnīgs pretī, nu, nosacīt, ja. Tomēr ir, ja būs, Nurkičs būs arī pasečnīgs, ja. Būs ko likt viņam pretī. Bet attiecībā no pārējām lietām, teiksim, mainies ir Žagars palīdz gadu vecāks. Ja viss būs kārtībā, mēs pie klāt mums būs Ojārs Siliņš. Es domāju, jo veselības nebūs ar Covid nekāds. Viņš jau arī te iegāja labi sākumā. Jā, tāpēc saku... Mums pietrūk sastāvs vadītājs, pēc būtības. Nu tāds, tā kā Štelmakers savā laikā, Minglnieks, mums nav tāds spēl, nu Strēlnieks un tā. Tagad, nu, mums bija, kur vienā spēlē pat nebija vispār aizsargt, ko likt ārā, ja, nu. Un 20 tagad... gadu laikā situācija mainījās, kādreiz nebija centra, tagad nav mazo. Labi, tad tu lūdzu man pastāst pēdējo jautājumu, ko es tev gribēju uzdot. Parīz 2024, godīgi sakot, kā tur var nokļūt un vai jums ir tāds plāns, jo šobrīd pasaules čempionāts, es saprotu, būs atcelts, ja? Kā tev liekas, 2022. Vai 2023. Vai kā tur ir? Kāda vispār ir šobrīd Parīz 24 formula, kā mē Latvija tur var tikt? Šobrīd to vairāk varētu precizēt mūsu izlašu koordinators, ja godīgi. Man ir arī daudz citi jautājumi, ko nē, es tevi trisināju. Nē, bet vispār kādi ir? Nu, Parīze nu, atlasās no pasaules čempionāta, jā, principā. Jā. Jātiek uz pasaules čempionātu. Jā, tad, nu, pasaules būs kvalifikācija, jā. Jā, kvalifikācija būs atkal. Atkal, kā būs, kur šitā būs? Ir uz 20, šitā kvalifikācija iet uz 22. Eiropas čempionātu. Tieši tad tā. No tā Eiropas čempionāta atlasīsies uz pasaules kausu. Pēc būtības tā vajadzētu būt. Pēc būtības tā, bet šobrīd ir vairāki modeļi, varbūt arī būs atsevišķa kvalifikācija, tāpēc šobrīd neviens... Neko nezinu, principā viss ir miglā tīts. Viss ir miglā tīts, kā mēs redzam spēles, ja pirms tam bija čempionlīgā, viss skaidrs, 8 komandas, tagad ir 4 komandas, sievietēm viss noteikti, tagad vīriešiem viss noteikti burbuļos, vai burbuls būs februārī, mēs nezinām, vai vispār, ok, sievietēm es pieļauju, ka burbuls tagad notiks, vai vīriešiem būs burbuls novembra beigās. Mēs nezinām. Protams, ka mēs gatavojamies, mēs ejam, mēs strādājam, mēs komunicējam, bet kā paredzēt, kā būs FIBA, jo FIBA veidojot šitos burbuļus, viņi jau nenormāli federācijām sadārzina izmaksas. Manuprāt, būtu daudz izdevīgāk vienkārši taisīt vienu fināla turnīru Eiropas, kur spēlē visas komandas, attiecīgi, nu, protams, kaut kādā pa grupām. Nu, tā kā ir grupas sadalīt. Jā, un tā, tas būtu daudz lētāk, daudz izdevīgāk, daudz vienkāršāk. Nu, šobrīd tas, bet jūs tās idejas iedodat viņiem, teiksim? Federācija. Jā, protams, ka mēs komunicējam, mēs iesākam idejas, nu tāpat kā pirms dienu mēs ar komandas sportspēļu asociāciju iedevām idejas mūsu valdībai, lai izskata, ko mēs varam darīt ar jauniešu sportu. Nu, mūs neuzklausīja, mūs vienkārši jaunieši sportu pateica, iet no zālēm ārā.
Tāpēc, nu, protams, ka mēs dodam idejas, tas ir mūsu redzējums un tad būtu vienkārši viens laiks, kad mēs varam savākt savu stiprāko sastāvu, jo, protams, ka ir grūti sezonas laikā 3-4 reizes dabūt NBA Eirolīgas spēlētājus, tas nav iespējams. Bet ja vienu reizi gadā mēs varētu visu to dabūt, tas čempions būtu daudz, daudz interesantāks ar, teiksim tā, vislielāko NBA un Eirolīgas spēlētāju piesaistu. Vislabāko spēlētāju piesaistu. Tieši tā. Ne, kāpēc es tādu Parīzi 2024, kāpēc es to saku? Tāpēc, ka nu, Porziņģim 29, jā, Strelniekam 35, Bertanam 35, tie pēdējie gadi, kad tie vecie var... Porziņģim 25. Nē, 24. Gadā. Es runāju, tad būs jā, es runāju, uz to laiku, ka uz Parīzi vēl var savākt, nu pēdējās vēl gan tos vecos, kas ir vēl dzīvi un jaunies jau tur teiksim, Žagars, Kuruts, abi Kuruci un Porziņs un Bertāns un visi tie, kas ir Pasečņīgs un iespējams vēl kāds, jā, teiksim, varētu salasīt to tādu labāko izlasi, nu forever, jā, es domāju tādā veidā. Jā, tāpēc es to saku. Un tāpēc arī uzdod jautājumus, ja mūsu skatītāji nu, ir pelnījuši tomēr vienreiz kaut ko vairāk nekā piektā vieta Eiropā, jā, tomēr tāda situācija un viss. Nu ko, paldies Kaspar, mēs varbūt pa jaunatni esam jau runājuši, šobrīd Covid laikā ir grūti kaut ko prognozēt un darīt, bet es ceru, ka mači notiks, jo ir vajadzīgi arī kaut kādas spēles. Nu nevar, teiksim, atkal izlase, vai kā mēs tur spēlam, bet tomēr Latvijas izlase interesanti arī tad, kad arī nespēlē tie līderi, ja, tomēr. Protams, tā ir tomēr nacionāla izlase un paldies tiem džekiem, kas raujās, kas meklē risinājumus, nu, mēs ļoti labi saprotam tos puišus, kas, nu, diemžēl nevar, es domāju, vairāk ir apstākļi un, protams, ka mēs viņus varam vainot, bet es domāju, to nevajag darīt, jo nav tā, ka kāds spītības pēc mūs negrib braukt, tomēr visi grib braukt, bet, nu, vienam ir trauma, viens, protams, ka grib nodrošināt savu labāku līgumu, tas viss ir saprotams. Jā, bet pie kādiem noteikumiem var vispār nu, NBA spēlētāji spēlēt? Tas vispār nav tāda opcija, ka vispār NBA spēlētāji var spēlēt, ja 22. Decembrī čempionāts tiek pasludināts. Nē, nu, protams, ka ja kāds ir tik liels zvaigznis, kur pateikt, nē, es braukšu un pateiks. Bet apdrošināšana jāmaksā. Bet apdrošināšana, protams, ka jāmaksā. Kādam būs jāmaksā? Kādam būs jāmaksā, tāpēc, protams, ka to visu var izdarīt, bet piemēram, dāvs noslēdz līgumu un pasaka, es gribu spēlēt izlasē. Nu, pieņemsim. Tāds teorētisks variants tik pastāv. Tas teorētisks variants pastāv, kaut vai uz otro spēli pievienoties, piemēram, kaut vai, bet tur atkal jāstās ar NBA, jā, tik sīk es nemācēšu to pateikt. Labi, paldies, Kaspar, un novēlu, kā teikt, turpināt darbu, jo jau pirmdien man ir paredzēta saruna ar jūsu prezidentu, jau ne tikai par basketbolu, bet arī par Amerikas Savienotās Valstu prezidentu vēlēšanām, kurā viņš arī, kā saka, ir, zin, kas tur notiek. Labi, paldies, jā, uz atzīšanu. Paldies, Valdi.